Re, viss ēters ir te! Kluss un viens, kad es nākšu no kalna. Lai arī Mārtiņš Brauns vienmēr vairījies publiski svinēt savas dzimšanas dienas, 70 gadu jubilējas priekšvakarā kopā ar diriģentu Sigvardu Kļavu un Latvijas radio kūri, komponists radīja īpašu programmu Mārtiņš Brauns Latvijai. Mārtiņš ārkārtīgi vairījās eksponēt sevi, savu personību. Un diezgan agresīvi viņš gribēja pateikt paldies mammai un Latvijai. Nu, mēs vēl, man liekas, diezgan ilgi atdosim viņam parādus dažādus. Un kur nu vēl piestāvošāka diena kā 4. maijs. Koncertā apkopots komponista radītais kormūzikas mantojums sākot no pagājušā gadsimta 80. gadiem. Latvijas radio kori izpildījumā izskanēja arī partitūras Ziemeļmeitas pirmatskaņojums. Mārtiņa Brauna mūzika ir kā kinofilmā. Un aiztaisot acis, tās bija jūra, tās bija upes un smagas, domāju, rudzu vārpas, kas lokās un ļoti, ļoti, ļoti mani saviņojumi patika. Pērko lietas šonaklīs, trakolīs, trakolīs. Īpaši emocionāli koncertā izskanēja kompozīcijas, kur kopā ar Latvijas radio kori un mūziķiem varēja dzirdēt Mārtiņa īpašo tembru. Jo Mārtiņš gribēja pats šajā koncertā dziedāt. Un viņš pats gribēja koncertu atklāt un pats gribēja dziedāt solo. Jo tikai viņam vien raksturīgā šarmantumā viņš pateica, ka viņam vienkārši sanāk labāk nekā mums. Es pilnīgi atcerējos to Mārtiņu, kas mūsu studiju gados dziedāja mums ballītēs, un tas viss bija tāds, tas ir tas, skan varbūt banāli par to mūžīgo dzīvi, bet viņš noteikti vispār mūsu paaudzē, un es ceru, ka ļoti daudziem Latvijā viņš tā arī ir dzīvs. Tas ir tieši tas, kas viņam patika. Izpildījums un viss, kas šeit notika, un tik jauki viss izdekorēts, un viss tas bija brīnišķīgi. Tas ir tiešām tas, kas viņam patika. Viņš ir priecīgs. Es zinu, ka viņš redz. Mārtiņa Brauna daudzkrāsainās mūzikas pasaulē ieklausījās arī Līga Gaigala un Oto Ailes Latvijas televīzija.